Ar pašvaldības līdzfinansējumu Līvānu novadā interešu un profesionālās ievirzes izglītība saglabāsies, tā vēršot vecāku uzmanību tam, ka bērniem tiks nodrošinātas dažādas interešu nodarbības iemaņu papildināšanai un viņiem nenāksies bezmērķīgi klīst pilsētas ielās, teica Līvānu novada domas priekšsēdētāja vietniece Aija Usāne. Pašvaldībai jau ir iestrādnes, ne tikai runājot par interešu izglītību, bet arī runājot par profesionālās ievirzes skolām, kas mums ir Līvānu novadā, gan sporta, gan mākslas, gan mūzikas skola. Tātad šīm skolām arī ir, nu, es tagad nepateikšu precīzi, cik tie ir procenti, bet pašvaldības finansējums arī ļoti lielā mērā piešķirts. Pašvaldības līdzfinansējums izglītības iestādēm ļauj strādāt ierastajā darba režīmā, skolniekiem piedāvājot apgūt pēc iespējas dažādākas izglītības programmas. Lielākā finansējuma daļa tiek tērēta tām mācību programmām, kuras apgūst lielāks audzēkņu skaits. Līvānu novada domas līdzfinansējums visām izglītības iestādēm kopumā līdz šā gada beigām ir 24 tūkstoši latu, no tiem mūzikas skolai 11,3 tūkstoši, mākslas skolai 6,2, bet sporta skolai 2,3 tūkstoši latu. Pulciņu nodarbību nodrošināšanai Līvānu pirmajā vidusskolā atvēlēta 1,5 simta, bet otrajā vidusskolā un Vakarumēņa vidusskolā katrā pa 500 latiem pašvaldības līdzfinansējuma. Savukārt bērnu un jauniešu centrā 1,3 tūkstoši latu. Norādītās summas paredzētas 4 šā mācību gada mēnešiem. Nākošā gadā pēc iespējas, cik pašvaldībai būs iespēja finansējuma ietvaros skatoties, tad arī, protams, turpināsim atbalstīt un saglabāt visas prioritātes, kas mums ir, un pēc iespējas nodrošināt bērniem to, lai viņi iegūtu šīs iemaņas gan mūzikā, gan sportā, gan mākslā. Tā kā pilsētas bērniem ir pieejama izglītības apguve mākslas, mūzikas vai sporta skolā, pagastos dzīvojošajiem audzēkņiem pašvaldības apmaksātās nodarbības notiks uz vietas. Šim nolūkam pašvaldības Sutru pamatskolai atvēlēja 135 latus līdzfinansējuma, bet Jersikas pamatskolai 1,6 tūkstošus latu. Summas norādītas šā mācība gada 4 mēnešiem. Taupīts uz izglītības rēķina Līvānu novadā netiks, piebilst Aija Usāne, sakot, ka samazinājums ir paredzēts tikai saimnieciskajiem izdevumiem. Optimizējot saimniecisko darbu gan laukos, pagastos un skolās, gan pilsētas izglītības iestādēs.